Dziedošo un muzicējošo ģimeņu spiedz 25. Tā pastāvēšanas gados kļuvis nevien par spieta krustmātes Anitas Kļaviņas sirdslietu un mīlestību, bet arī par vienu no gaidītākajiem un plašāk apmeklētajiem Madonas novada pasākumiem. Pēdējos 5 gadus veidoju pasākumus kā koncertu uzvedumu, jā, jo mainījās formas un mainījās doma, kā, ko varētu pateikt šajos pasākumos, un tas vairs nav bijis koncerts, tas nav vairs bijis saiets kā sākums. Atskatoties uz paveikto, Madonas notpētniecības un mākslas muzejā tapusi izstāde, kuras atklāšanas svētkos tika godināti tie, kas gadu garumā, izprotot latviskās kultūrvidas vērtību, palīdzējuši tapt un pastāvēt spietam. Izstādē apkopotie materiāli ļauj ieskatīties dziedošo ģimeņu gaitās visu šo aizvadīto gadu garumā. Tie liecina, ka aktīvākā bijusi pirmā desmitgada, kad spietā iesaistījušās teju 60 ģimenes, taču nemazāk auglīgs bijis arī turpmākais laiks, radot kopā būšanas un muzicēšanas iespējas. Nevien novada, bet visas republikas dziedošajām ģimenēm. Šī kopības sajūta ir brīnišķīga. Liekas, kad Latvijas gandrīz visos novados brauc, kur gribi vai kur ir, tur ir savi draugi, ar kuriem mēs tā ļoti mīļi satiekamies un aprunājamies, kā mums iet. Jo viss taču vieno viena doma un viens vārds mīlestība. Ko ģimenēs sniedzam viens otram un ko šeit pasākumos. Latvijā spiedz aizsākās 1988. Gada nogalē, taču toreizējā Madonas rajona dziedošo un muzicējošo ģimeņu pirmā kopā sanākšana notika 3 gadus vēlāk. Tolaik Madonas kultūras namā metodisko darbu veica režisore Monika Brieze, kuras aicinājumam veidot šādu saietu atsaucās gan mūzikas pedagoģi Anita Kļaviņa, gan folkloras un latviskās dzīves ziņas nesēja jomā plašu skanējumu guvusī Kumsāru ģimene. Folkloras kustība jau bija uzņēmusi tādus lielus apgriezienus, bija daudz šo ģimeni, kuras jau pazinām ar Arti Kumsāru, ja, un tad vienkārši devām šo informāciju caur laikrakstu, uzrunājot arī tos, ko mēs zinājam, un tā tās ģimenes sapulcējās ļoti daudz, kaut kur pie 20 ģimeņu, man liekas, tajā reizē bija. Kā uzsver Udīte Kumsāre, tas bijis pats pirmsākums, taču jau nākamajā gadā spieta vadību uzņēmusies skolotāja Anita. Tā sēkla tika iesēta viņas sirdī, ja, lai viņa to turpina tālāk, un nu, tā tas arī noticis, ka Anitas sirds ir bijusi ļoti auglīga zeme, kurā šie augļi ir ļoti parādījušies. Un tiesa, pateicoties spietam, caur gadiem pilsēta audzis mīlestības, dziesmas un ģimeniskuma spēks, kas veidojies nevien saiknē ar skatītāju, bet arī kopā būšanas brīžos pēc koncertiem. Tad bija tik forši, jo bija arī citas ģimenes, citi bērni, tad mēs varējām vienkārši vai skraidīt, spēlēt, tad tur kāds vēl pēc koncertu uzspēlē klavieres, kaut ko padziedāja, nu tā bija tāda jautra un ģimeniska atmosfēra. Lai arī pirmsākumos spieta kustība aptvēra visu Latviju, šobrīd šo darbu turpina vien Anita Kļaviņa, un madonieši ar to ļoti lepojas. Dziedošo ģimeņu kopienas spiets ir unikāla būtībā lieta, jo 25 gadus pastāvēt, darboties, cilvēkam tas ir jaunības posms, bet kopienais spiets tas ir briedums. Tāpēc muzejs labprāt sadarbojas, uzņēma šo te izstādi veidot, lai arī citi pārliecinās, un lai dziesma mūs visus sasilda un dod spēku. Izstāde, kuru veidojas māksliniece Danuta Vēze, apskatāma būs līdz 9. novembrim. Savukārt jau 5. novembra vakarā spieta draugi un dziedošās ģimenes tiksies jubilējas lielkoncertā, kas šogad aizritēs Madonas pilsētas 90 gadus zīmē. Kā stāsta režisore, piedaloties Čučumuižai un konkursa Aiviekstas Lakstīgales laureātiem, iepriecināta tiks bērnība, iziet caur jaunību un brieduma gadiem. Akcentu uzliksim arī mūsu īpašajam dejmeistaram Andri Mezeriņam, pieminot viņu šajā pasākumā, šajā gadā viņš aizgājis aizsaulē, bet dejas prieks un tas, ko viņš ir izdarījis, mūsu novadis nesot republikā, tas ir un paliek, mēs nesam tālāk viņu vārdu, dejojot, dziedot, muzicējot, Madonas vārdu nesam uz priekšu.